Re! Viss ēters ir te! Un valdība rīt lems par ierobežojumu atcelšanas plānu. Koalīcijas partijas vienojušās atbalstīt veselības ministra Daniela Pavļota ieteiktos trīs soļus, kas paredz daļu ierobežojumu atcelt 1. Martā, bet visus mēnesi vēlāk 1. Aprīlī. Pavļots pauda, ka šodien tiks atvieglotas karantīnas prasības kontaktpersonām bērnu dārzos. Savukārt pēc 1. Marta, kad beigsies ārkārtējā situācija, vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāti netiks prasīti pasākumos un pakalpojumos ārpus telpām, kā arī veikalos. Telpās gan joprojām būs jāvalkā maskas. Veselības ministrs norādīja, ka ierobežojumi tiks atcelti vairākos soļos, tāpēc, ka straujāk virzīties neļauj plašā COVID-19 izplatības sabiedrībā. Inficēšanās rādītāji mums ir augstākie, kādi ir bijuši. Inficēšanās gadījumu skaits ir turpinājis pagājušā nedēļā arī nedaudz augt. Arī hospitalizēto pacientu skaits pagājušā nedēļā ir audzis. Līdz ar ko šobrīd mēs nevaram vēl teikt, ka omikrona viļņa augstākais punkts būtu sasniegts. Jādomā, ka tuvākā laikā tas notiks atbilstoši mūsu rīcību esošajām prognozēm un uz 1. Martu, kad šī atvieglojuma pakete stātos spēkā, situācija jau būs cita. Pašlaik paredzēts, ka no 1. Marta darbu varēs atsākt arī nozares, kam tagad strādāt ir aizliegts, to skaitā atrakcijas, azartspēles un naktsklubi. Darba laika ierobežojumi nebūs.